Šīs ir pieci. Labdien, visapkārt. Magnus Zemiņš ir piecās retro trakākajā Lietuvu pasaulē. Izklausās, mēs esam dušā šobrīd. Duša, nē. Mēs esam Kalnziem kvartālā. Ārā garš. Garš tā kā ar spaņiem, bet pavisam drīz. Piecā vētrā toreiz paklausīties, ko tad dzied grupa Limonāde un mūsu kolēģis DJs Rud, turpat aizmugur arī kaut ko vakstīsies pie pogām un kloķīšiem. Ilot, tu esi čau, tepat netālu. Čau, Maks. Klausies. Es esmu dzirdējis par jums diezgan daudz visu kaut ko, un šī diena būs īpaši nevis tikai mums piecā vē, bet jums arī. Mums ir dzimšanas diena, jums kaut kas arī drīz tuvojās. Mums jubileja tuvojās pavisam drīz nākam ceturtdien. Svinēsim noliktuvā numur 3 Andrejsalā. Pulkstens 8. Mini koncertiņš un pēc tam ballīte. Un cik tad gadiņi Aicinām. Jums paliek? Mums paliek 5 apaļi gadiņi. Un mans jautājums, kurš ir bijis tā kā jūsu ekstrēmākais koncerts? Varbūt šis? Es domāju, ka šodien šis noteikti, jā, un arī atceros Summer Soundā bija ļoti ekstrēms koncerts pirms pāris gadiem. Ar laivām? Ar plivojošiem matiem. Es gribēju prasīt, vai kleitas norāva? Norāva viss kaut ko, jā. Klau, cik tad dziesmas jūs dziedāsiet šodien? Šodien mēs izpildīsim divas dziesmas, jaunākās mūsu dziesmas. Sāksim ar pašu svaigāko, topošo singlu. Un nākamo jūs dzirdēsiet Tavu brīdi, kuru jūs jau noteikti arī zinat. Mēs esam uzspēlējuši pie cilvēku. To mēs varēsim jau visi dungot līdzi. Tieši tā. Mēs varam sākt jūsu performanci? Nu dāj. aiziet. Galācies, Linda, tad, kad es devos uz šeien, man bija saruna ar Tomu Grēviņu telefonā. Vai ņemt līdzi laivu? Nē, mēs tā. Viņš teica, nu, visdrīzāk tas lietas būs tieši tad, kad tu ieradīsies pārdzīvo un viss būs kārtībā. Tomam jābūt arī, laikam, sinoptiķiem. Viņš tā kā brītis sāk paziņot laikapstākļus. Tas, laikam, visiem Latvijas radio lipīgi ir. Piecēlēju šodien no Kalnziem kvartālu, tā kā klausies, paliec un svini jubileju kopā ar mums. Un tagad uz skatuves. Mūsu vietējās un arī tavās ausīs būs dzirdamas burvīgas trīs dāmas un DJ Rūt grupa Limonāde. Tandemā jūties manējās
Velospēdu cienītājiem. Bija šī iepriekšējā dziesma. Meitene uz riteņa. Paldies! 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 Mēs bijām grupā Limonāde!
25 LV.